Laiks, ko skolēns pavada ceļā uz skolu, ir nemazāk svarīga skolu tīkla reorganizēšanas daļa. Ja ceļā jāpavada gandrīz stunda un tad vēl jānīgs skolā gaidot, kamēr atved pārējos, ir grūti koncentrēties pirmajām mācību stundām un diena kopumā izvēršas gara un nogurdinoša. Un ceļos skolu sižetu sērijā skola kā iespēja pēdīt Anuta Jūste. Katru darba dienu Kristiāns mostas 6:00 no rīta, lai saģērbies un paēdis brokastis pēc stundas gaidītu skolas organizēto autobusu. Ar to nepilnas 40 minūtes pa visai bēdīgā stāvoklī esošiem zemesceļiem lēnu garu brauc uz skolu. Tad līdz stundu sākumam jāgaida vēl 40 minūtes. Viņš izvēlas ar draugiem uzspēlēt volejbolu. Bet tas vēl nav viss. Brokastu pankūks viņam patiesībā cepa mammas māsa Aija. Turp 45 km attālumā no mājām katru svētdienu viņu aizved tētis. Dodamies mēs pie manas mammas vecākiem, kur mums Kristiāns dzīvo pie kursmātes. Un tur viņš uz skolu iet. Katru svētdienu viņu vedu pēc situācijas laikā. Kā ir brīvs, kā nav. Plus minus tā 2-3. Un tā jau 5 gadus. Lai gan visu nedēļu neredzēt dēlu vecākiem nav viegli, tas šķiet loģiskākais risinājums, lai Kristiāns varētu mācīties. Labāk, lai labāk mācās. Diezgan grūti, jā. Tāpat šeit būtu katru vakaru tāpat mājās un viss kaut ko savādāk. Nu, tagad tu tikai brīvdienās redzi. Tā ir, kā ir. Mācies. Šādu kārtību Martuzānu ģimene ieviesa, kad optimizējot skolu tīklu, slēdza skolu Krišjāņos, kurā mācījās Kristiāns. Teorētiski viņu izvēlētā Nautrānu vidusskola nebija pat tuvākā mājām, bet par tuvākās Bērzpils pamatskolas pastāvēšanu ilgtermiņā arī neviens sen vairs nav drošs. Turklāt pabeidzot to, atkal būtu jāmaina skola. Savukārt uz Stilžas pamatskolu nevarēja fiziski nokļūt. Braukāšana tad bija tā autobusi mums no šejienes negāja. Nu, tagad, kad viņš iet tepatās blakus, tā grūtāka tikšana. To, ka Kristiānam nebrauc pakaļ no Nautrānu vidusskolas, nav kam pārmest, jo skola atrodas Rēzeknes novadā, bet Kristiāns dzīvo turpat netālu, bet tomēr Balvu novadā. Tātad teorētiski lielie attālumi ir vecāku izvēle, un ne viņi vienīgie, kuri brīvprātīgi piespiedu kārtā pieņem šādu lēmumu. Līdz ar šī mācību gada izskaņu durvis ciet vērs arī Brenguļu sākumskola, un tas raizes rada vēl kādai puiša mammai. Viņas dēlam ir autiskā spektra traucējumi. Klases audzinātāja pateica, un es domāju, atkal viss tas pats murks, kas bija pagājušajā gadā. Jo es visu vasaru, man viņš bija pieteikts privātajā skolā, bet tieši pirms pašu mācību gadu beigām, direktori pazvanīja, ka nevarēs viņu uzņemt. Un tad privāto iestādi neviens nevar piespiest ņemt bērnu, kuru viņi negrib ņemt. Nedz iejušanās kolektīvā, nedz mācīšanās viņam riti kraiti kā citiem klases biedriem. Un tomēr atbalstošu pedagogu uzraucībā viņš var mācīties parastā skolā. Atrast drošu vietu dēlam Baibai nenācās viegli jau pērn. Zinot to, ka viņš nevar pilnvērtīgi apgūt vielu un mācīties lielā skolā, tad es meklēju visas mazās skoliņas. Un principā palika divas neapzvanītas skolas, kas ir visur Valmieras novadā, kuras atrodas 30 km no mūsu mājas. Šobrīd labākā opcija Baibai šķiet atvasi vest uz Matīšiem. Tas, kā viņa izrēķinājusi, dienā prasīs 120 km mērošanu, kas izmaksās ap 300 eiro mēnesī. Pagaidām dēls arī nevar viens pats braukt ar sabiedrisko transportu, bet domājot par priekšdienām, Baibu neiepriecina, cik daudz laika bērnam vajadzēs pavadīt vienam gan ceļā, gan gaidot transportu. Principā bērnam sanāk, lai ar autobusu izbraukātu, kā minimums 2 stundas dienā gaidīt autobusu. Vai nu no rīta tur 40 minūtes jāgaida līdz stundām, un vakarā pēc stundām 2 stundas, pusotra stunda. Katru dienu tas ir ļoti, ļoti daudz. Savukārt ilgi pavadītais laiks gan ceļā, gan gaidot vai nu transportu vai stundu sākumu neizbēgami novad pie izglītības kvalitātes jautājuma, kas ir visa skolu tīkla reformas pamatā.
Viņi ir ļoti, ļoti noguruši, samiegojušies, un pirmā stunda nav efektīvāka, pirmā, otrā stunda nav efektīvākā stunda. Tas aizņem, tas skolotājiem liek domāt citādi, strādāt citādi, mācīt, lai viņus vispār atmodinātu. Pirmais reizes ienāk aptuveni par 40 minūtēm agrāk pirms mācību stundas sākas. Mums skolā atkal ir jāplāno, jādomā, kā tad viņus nodarbināt. Šobrīd Izglītības un zinātnes ministrijas darba grupa, kura strādā pie skolu tīkla kārtošanas kritērijiem, nav informējis par vēlamajiem minimālajiem attālumiem, kas bērniem būtu jābrauc. Tikmēr Latvijas pašvaldības savienība gan. Optimālais attālums, kas jāmēro līdz skolai, būtu līdz 25 km, bet ceļā pavadītajam laikam savukārt nevajadzētu pārsniegt 40 minūtes. Tātad nevienam no pieminētajiem puišiem ceļš uz skolu netuvu nav optimāls. Danuta Juste, Oto Elts, Latvijas televīzija.